Vai šeit būs garšīga gruzīņu virtuve? Mēs atrodamies pie Zana Zan un iesim noskaidrot. Atveza jau hačapuri un ļuļāku kebabu. Sāksim, protams, ar hačapuri. Paņēmām arī pitsveidīgo. Īstenībā ļoti ātri atnesa. Vēl viena lieta, ko es pamanīju, šeit viss viņiem ir ar brendu šķīviešiem logotips. Sāls pipariņiem arī ir logotips. Paskatieties, cik daudz siera. Wow! Garšoja. Ļoti garšīgi. Un kā var sabojāt hačapuri, pasakiet? Šī tiešām nevar sabojāt. Tā ir riktīgi daudz siera. Man atkal tiek siekalas un es atkal gribu ēst tālāk. Nu, arī laiks nogaršot. Kebabu. Ļuļāk kebabs ļoti garšīgs. Sulīgs, svaigs, pikants ar svaigiem dārzeņiem. Nogaršosim arī frīkartupelīti ar mērci. Frīkartupeļu garšīgi, viņi nav kraukšķīgi, mīksti. Garšīgi ar paprikas garšvielām. Dzērienā es izvēlējos cidoniju kompotu. Un pašā pudelītē ir arī iekšā cidoniņa. Ļoti salds. Īstenībā man prasītos viņu atjaukt ar kādu gāzēto ūdeni, bet garšīgi. Hinkaļi laiks. Paskatieties, cik viņi milzīgi. Vienkārši 4 gabali. Bet kas viņiem ir? Viņiem ir piedāvājumi tikai vienas gaļas hinkaļi. Gaļas daudz, viņa pikanta ar zaļumiem. Garšīgi. Atnesa desertiņu un, protams, no visas izvēles izvēlējos siera kūku. Baigais izvēles nebija siera kūka, medus kūka vai saldējums. Nu jā, nu garšo siera kūka. Ir ēsta garšīgāka siera kūka. Kaut kas man nepatīk. Jā, no visa šī ēdiena, to, ko es vēlreiz neņemu, tā tiešām ir siera kūka. Man nepatīk. Šai vietā es laiku 8 no 10. Nedaudz siera kūka visu sabojāja, bet tā garšīgi un diezgan izdevīgi par visu šo ēdienu un dzērieniem samaksājām tikai 45 eiro. Nu, riktīgi izdevīgi.